Jāteic, ka Latvijas garša ir veidojusies ne tikai zemnieku sētās, bet arī muiskungu pilīs. Šobrīd galdā varam atļauties celt to, ko kādreiz tikai kungi. Lai kaut nedaudz ielūkotos, ko tad savulaik ēduši piļi īpašnieki, devāmies uz vienu no retajām viduslaiku pilīm, kas lieliski saglabājusi savu sākotnējo izskatu – Jaunpils pili. Tā celta 1301. Gadā kā Livonijas ordeņa cietoksnis. Šo daudzo gadsimtu laikā vairāk nekā 350 gadus pilī valdīja von der Reku dzīvi. Lai saglabātu gan viduslaiku recepts un ļautu šai gaisotnē iejusties mūsdienu cilvēkiem, bruņinieku ēdam zālē zem velvju griestiem ir ierīkots viduslaiku krodziņš. Garša pavēlniece ir šefpavāra Sandra Zariņa. Viņas pieredze pavāra mākslā ir jau no 1989. Gada. Savukārt mīlestību uz ēst gatavošanu radusies jau bērnībā. Tāpēc Sandra šai reizē izvēlējusies gatavot gan pilskungu iecienītākos ēdienus, gan tādus, kuru receptes ir ģimenes. Mantojumā. Šodien es nolēmu parādīt mūsu tradicionālās cūku ribiņas, kas garšo mūsu apmeklētājiem. Tad otrs ēdiens būs pelēko zirņu biezenis ar kaņepēm un žāvētās gaļas mērcīti klāt. Tas arī tāds ņemts kā no sendienām, no vecmāmiņas, bet mēs esam mazliet uzlabojuši, lai būtu mūsdienīgāks. Un tad trešais desertā pasniegsim žāvētu ābolu plācmaizi, kas arī ir no vecmāmiņas laikiem, bet mazliet uzlabots priekš mūsdienām. Ribiņas būs no kungu laikiem, arī zirņi ir, jo viduslaikos, tā kā mēs esam viduslaika pils un mēs strādājam vairāk uz viduslaika ēdieniem, tad mēs izmantojam viduslaika ēdienu recepts, pielāgojot mūsdienām, lai cilvēki atbraucot, jūt to viduslaika gaisot, un tai pašā laikā arī ir tā kā mūsdienīgas garšas bauda. Tā, sagriezīsim ribiņas mazākos gabalos. Kunga, mūsu barona mīļākais ēdiens. Tā. Viņam patika labi paēst. Tā. Tad sataisīsim marinādi. Marinādē liksim piparus, sāli, cukuriņu drusku, lai garšīgāk. Ķiplokus, labi daudz, jo senos laikos leduskapi nebija, mums ir. Tad izmantoju ļoti daudz garšvielas visāds, lai sliktās baktērijas nokautu. Tas ir vīns. Tas būs kā marināde skābuma. Samaisīsim un atstāsim, lai iemarinējās. Vismaz 24 stundām. Bet, nu, ja grib ātrāk cept, tad var taisīt stiprāk marinādu un cept pēc kādas stundas. Tagad, kamēr marinējas ribiņas, tā kā zirņi diezgan ilgi vārās, mēs uzliksim vārīties pēc zirņu biezeņu zirņus. Mēs esam iepriekšējā dienā jau iemērkuši viņus, lai uzbriest. Tā liksim katliņā vārīties. Jā, pelēkie zirņi lielie. Kamēr zirņi vārās, tad mēs varam sagatavot plācmaizītē. Mīklu un ābols. Mums vajag sviestu. Tā, cukuru. Kanēli. Tā būs smilšu mīkla. Tad ola. Mēs to samīcīsim viendabīgā masā un tad pievienosim miltus. Tā ir tradicionāla smilšu mīkla, tikai pieliksim klāt kanēli, lai būtu mazliet interesantāk un ar viduslaicīgu pieskaņu. Principā tā ir nākusi no manas vecmāmiņas puses, tikai viņa izmantoja nevis smilšu mīklu, bet parasto raugu mīklu plācmaizītē. Jā, ziemā, tad, kad nebija svaigi āboli, bija žāvētie, tad bija liels gardums. Jā, mums vecmāmiņa mamma, ka gatavo ēst, ļoti patikās virtuvē tur grozīties, viņš kaut ko, kad atļauja mīcīt maizi, vai tas tāds patīkām bija. Un tad atļauja vienai pašai samīcīt tur pīrāgiem mīklu, tas likās vau, kāds notikums. Bet, nu, protams, viņi stāvēja klāt un skatījās. Un īstenībā arī daudz, kas viss aizmirst vecais, nāk tā ļoti augšā, nu, atpakaļ. Un tad arī atceros visu tās bērnības garšas, ko taisīja kādreiz bērnībā. Nu, kam
vai būs viendabīga masa, un te liksim uz pannas. Liksim apcepties. Un tad sagatavosim ābolus. Tagad izspiedīsim plānā kārtiņā pannas, lai pamatne veidojās plāsmai zem. Nu, kaut kāds puscentimetrs. Cik nu kuram garšo biezi mīklēst. Tagad bērni bija maziņi, tad taisīja vairāk lutināju. Tagad bērni lieli. Tad sanāk mazāk viņu mājās cimos pie manas, līdz ar to tad mazāk taisītās. Visādas kārumus. Kad bija maziņi, tad daudz. Bija, kas ēdu novērtē. Tā, sadursim ar dakšiņu, lai vienmērīgāk cepās, lai liekais gaiss iziet ārā kaut kas. Un liksim krāsnī apcepties. Gaiši brūni, ja? Tā. Nu, skatīsimies, kad uz 180 grādos 10 minūtes. Kamēr cepās plācmaizē pamatne, sataisīsim ko visu lietu. Šeit samalti āboli, kas ir iepriekšējā dienā iemērti, žāvēti āboli. Lai viņi būtu mīkstāki un nebūtu tik sausi. Tad mēs ar gaisa mašīnu samaļam. Tad pievienosim olas. Krējumu, jā. Tad pievienosim cukuru vēl, lai salts. Un kanēli atkal drusku. Un tas samaisīsim. Domāju, vai iet pa dārznieku vai pa pavāru. Beigās es tomēr izlēmu iet pa pavāru. Jo ēst visiem gribās vienmēr. Pavāram darbs vienmēr siltumā. Un tā kā man tā ēst taisīšana ļoti patikās, tad es jau skolas laikos strādāju tur redīcā pa palīgu līdz ar to. Tas bija tā. Tad kam ir jābūt, lai kļūt par labu pavāru? Tā kā es esmu par labu pavāru kļūst? Mīlestībai pret ēdienu un to, ko tu dari un gatavo. Man liekas, ja tas tev tas hobijs aiziet arī kā darbs un ka tev ļoti patīkās, tad arī viss notiek. Ka nav tas, ka tu tā viegli visu to dari, tad arī padodās un ir. Nu, ko man vecāmām un mamma, kā arī, ja kaut ko dara, tad dara kārtīgi. Visam jābūt ir garšīgam, tīrs, kvalitatīvs, protams. Un bez, ja netais, tad netais labāk nemaz, bet lai būtu, kur darīt to visu no sirds un ar mīlestību. Un ja tu tais pozitīvā garastāvoklī, tad arī ēdiens ir pozitīvs un arī viss ēd, un tad arī viss pārējie priecīgi un laimīgi. Bet ja tu tais ar dusmām, tad arī ēdiens uzņem negatīvu enerģiju un līdz to tur nekas labs nesanāk. Tā kā ribiņas būs jau iemarinējušās, mēs uztaisījām stiprāk marināt, tad ieliksim, lai cepās. Ja? Tie viduslaika ēdieni ļoti līdzīgi latviešu, tāpēc, ka viduslaikos ar vairāk bija zirņi, pupas, grūbas, putraimi. Pavasarī tur sākās piena produkti un vasarās ir dārzeņi. Līdz to tas, kas ir latviešu virtuvēja vairāk, ko mēs esam zinām, pazīstam, iecienījuši un līdz to ar tā viduslaika ēdieni ļoti tuvi ir latviešu. Tad nevarēja arī tā uzglabāt nekur. Nu, kungām bija ledus pagrabs, bet vienalga tā gaļa bija kā pamats sāds, viņš paēda kārtīgi un tad bija laimīgs. Tajos laikos sāli izmantoja mazāk, jo tā bija dārga. Tad vairāk gāja pipari, ķiploki, tāds garšvielas garšaugi, kanēlis, ingvers, tādi vairāk, kas tā kā specifiskākām garšām, lai vienkārši lai nebojātos tie produkti, ātri samarinē, lai būtu asāk un izcep, lai pēc tam pašiem nav slikti, kas ēdās. Dzēra vīnu izmantoja, jo ūdeni nevienmēr varēja dzert, nevienmēr bija tīrs, līdz to dzēra vīnu. Vai jau, pēc mēs arī marinādēs izmantojam vīnu, jo viņš kā dabīgais iedinātājs gaļai, mīkstāka gaļa un tā tālāk.
Nu tā. Tā kā zirņi jau mums būs drīz gatavi, jau pusmīksti, tad pievienosim viņiem kartupeļus. Nu, šī nāk no manas vecmāmiņas. Kā pelēko zirņu biezputra, izvāra zirņus ar kartupeļiem, tad sastāmpā sviestu krējumu un pasniedz ar mērci. Laikam tāpēc, ka tas bija tāds kā sestdienas ēdiens, ka parasti sestdienu vakaros pēc pirts mums bija tā kā svētku vakariņas, un tad tika vārīts, bija tika kaudz gailis, šmorēts gailis, un līdz ar to manā bērnībā mums katru dienu gaļa tā nebija pieejama svaiga, līdz ar to tas ir, lai varbūt tās iespiedies atmiņā, ka tie zirņi garšot, tas biezputra un tas šmorētais gailis viss kopā, varbūt tamdēļ. Senos laikos viņi stampāja stampiņu, mēs tagad viņu samaļam ar gaismašīnu vai blenderu, nu, kas kuram labā patīk. Pieliksim arī sāli tagad drusciņu un karstu ūdeni. Atstāsim, lai vārās. Vienībā vairāk tikai mēs izjūtām tos svētkus, jo tad tos kārums cepa tieši uz svētkiem. Uz Ziemassvētkiem man garšo ļoti bija mīkstās piparkūks, vienmēr tika ceptas. Tāds bērnības garš, kas vairāk. Es esmu pat no Jaunpils, jā, dzimus un auguse. Es domāju, ka šīs tā kā Zemgales un vairāk Kurzemes, jo man ir nākuši vecvecāki gan no Kurzemes puses, gan no Latgales, tā kā mums ir diezgan liels sajaukums sanāk. Bet, nu, tā kā es dzīvoju vairāk šeit uz robežas ar Zemgali un Kurzem, tad cik es paklausos, tad tie ēdieni, nu, ļoti vairāk laikam tuvi ir Kurzemes pusē, bet arī tā kā ar Zemgales pieskaņu. Nu, kad uz vietas dzīvo, tad jau pielāgojas tajai vietai vairāk. Nu, tā. Plātas maizē būs apcepusies, apakšu uzliksim pildījumu. Tad jūs pirmsim apcepu, jā, visu kopā apcepu. Un tad sats visu kopā, tad es nāk, vai? Tāpēc, lai smilšu mīkla būtu kraukšķīga un garšīga, ja viņu liks uzreiz visu kopā, tad viņa paliks neizcepsies, būs jāla. Un virsā jābūt bagātīgai, lai ir ko baudīt un ēst. Nu, atkal tie paši 180 grādi, atkal skatīsimies kāds 10 minūtes, 15. Kamēr cep vārā zirņi, uztaisīsim mērcīti priekš zirnīšiem, ja? Vajadzīgs sīpuls. Mums ir arī kāda metoda, lai nesāk raudāt sīpuli. Jā, tur muti vaļā. Paraudāt jau veselīgi ir. Spožāks acis. Tā kā, tas atkarīgs no sīpoles šķirnes, vai viņi ir kodīgāki un ir maigāki. Jā, to arī saka veci cilvēki. Jā, tur mute vaļā vai jā, maizes garoziņa, tas sīpoli kā paņem maize visu. Tā, pieliksim arī ķiplūgu. Tagad vēl kūpinātu gaļu. Nu, mums ir tāds, ar visu traknumiņu būs. Es ņemu praktikāns, kam patīk, apmācu. Jā, te patās. Tad arī vadu vēl seminārs. Mums te Jaunpilī ir rats pieaugušo izglītības pāris reizes gadā, cik atļauj darbs. Pati mācos visu laiku. Nu, es gatavošanu, ka tā ir arī māksla, ka tev visu laiku jāmācās, ka nepietiek ar to, ko tu zini, tu visu laiku jāpilnveido. Tāpēc man ļoti patīk apmeklēt arī Landas sieru kluba rīkotos seminārus, jo tur ir tik dažādas piedāvājumas ir un interesants un pavāri dalās pieredzē. Un kaut ko jaunu to iemācies, to var kaut izmantot savā darbā. Nu, tur arī ļoti dažādi, teiksim, tur arī tiek piedāvāts daudz dažādu variantu, un tad līdz ar to katrs paņem to, kas viņam patīkās un izmanto. Es arī 100% neizmantoju pilnīgi visu, ko es tur iemācījusies, bet kaut ko no visu tā idejas, ka tiek
paņemts vai nu ikdienas ēdienu kartē vai kādos banketos. Tā kā lai būtu interesantāk, jo savādāk, visu laiku sev jāpilnveido, lai būtu interesantāk strādāt, jo man nepatīk rutīna. Tad visu laiku viens un tas pats. Tā kā apcepies, uzliksim saldo krējumu. Tā viņš vārās. Un tad pieliksim bišķi sāla pipariņiem. Zirņi jau vispār sātīgi. Paši par sevi ir un līdz ar to visu kopā. Ja kārtīgi strādā, tad arī kārtīgi gribas paēst. Vaicājam Sandrai, kā sokas topošo pavāru apmācība. Ļoti dažādi ir tādi, kam patīk tas un interesē. Līdz ar to es arī atdodu pēc iespējas vairāk to, ko es zinu. Tad ir arī prieks, teiksim, mācīt un rādīt, bet ir arī tādi, kam neinteresē, viņš vienkārši aizgais mācīties, tāpēc, ka mamma teica, lai būtu diploms. Un tad viņš arī pats arī tā godīgi pasaka, es neko negribu iemācīties, es esmu mieru mizot visu prakses laiku, kartupēs un burkāns. Un tad viņš arī tā darbojās. Tiksim, un arī, kad beidz, tad viņš arī vairs neaiziet par pavāru nekad. Viņš sameklē kādu citu sev profesiju. Bet, tie, kam interesē, tiem iznāk lietas skups. Un ar tiem arī man patīk strādāt. Patīk atdot zināšanas vispārējo. Es zinu, ka man arī pašai patikās iet mācīties pie tiem pavāriem, kas, tieksim, ar mieru bija, ka tev parādu, pastāsti, kas un kā. Es pēc vidusskolas aizgāju uz Rīgas kooperatīvo tehnikumu. Tagad tā ir turība. 3 gadus tur nomācījos. Ieguvu ēdināšanas tehnologa diplomu. Es gatavošanas tehnologa diplomu un pēc tam atnācu, sāku strādāt. Sāku kā pavārs, un tad šefpavārs, un tā es strādāju. Šefpavārs bez labas komandas nav nekas. Īstenībā, tad viņš vienam pašam ir grūti. Tev jāatrod un jāizveido labu komandu, jāiemāc, lai viņi strādātu. Un strādā tā, kā tu gribi ar tavām garšām vispārējo, un tad tev ir paveicies, ka tā cilvēki ir apkārt. Tad ir viegli strādāt. Es, kad arī atnācu šajien apakaļ strādāt pēc Rīgas un Jūrmalas, tad es kaut kādu gadu, apmēram, kamēr iejūtos pēc Rīgas galvenajiem restorāniem un pēc Jūrmalas, iejūtos atpakaļ viduslaika gaisotnē un sapratu, ko vēlās cilvēki, ko viņam pretī, kas viņam garšo. Un līdz to tikai pēc gada tapa tāda pamata ēdienkarte, pēc kuras, tieksim, pamats ir mazliet arī pārveidots. Ir arī tā, kas tagad darbojās, bet, tiek mazliet uzlabot, kaut kas jauns, atkal pielikts tāds pieskaņots. Jāsaliek fantāzija kopā no tā, ko tu zini, kas garšo cilvēkiem, kas bija tais laikos, un līdz to jāizveido tādu ēdienkārti, kas patiktos un kas garšotu. Tā, šitā mums tagad ir gatava. Sviestiņa, lai treknāka, garšīgāka un sulīgāka. Šie sūcās, līdz to virsiņa neapkalst, ir tāda sulīgāka. Un uzkaisīsim vēl cukuriņu ar kanēlu pāri. Kanēls ir veselīgs, garšīgs. Tā, un atstāsim ledzesējās un tad varēsim pēc tam baudīt. Te mums ir samaltie zirņi ar kartupeļiem pēc izvārīšanas. Katliņā vēlreiz karsēties. Pieliksim vēl izkausētu sviestu. Tā, saldo krējumu. Un tad uzvārīsim, ka mēs izkarsēs. Un, lai būtu mūsdienīgāka garša, labi aizmirst vecais, ir vēl pieliksim alts kaņepes. Izkarsējas, uzvārās un sadraudzējās visi produkti kopā. Protams, jāmais, jo viņš mēdz piedegt, kā jau biezens. Bet, es nekad necenšos izrādīt, ka es esmu pavārs, kas tur gribētu, lai būtu labāk vai savādāk. Es pat gribu aiziet kā jebkurš klients, vienkārši paēst un paskatīties, kā sanāca tiem pavāriem un ko es no viņiem varētu iemācīties. Vai arī kā nevajadzētu ko darīt atkal. Liksim biezenīti šķīvī.
ieliksim maliņā zaļumus. Mērcīti ieliesim atsevišķi, lai tad... Tas būtu gatavs pasniegšanais. Labu apetīti! Plācmaize izkausēsim medu, ūdens peldē, lai ko pārlieto pāri saldumam. Cukurs nebija tajā laikā. Nu, mums tagad ir cukurs. Tā, kamēr kausēs medu, mēs uzsildīsim pie mūsu ribiņām kāpostus. Štovēts skābos, kas piestāv. Un krāsni izcepsim vēl kartupējus ar visu mizu, un ko pildīsim ar zaļumu sviestu, un tad pasniegsim. Kāposti dārziņi, vasarā, kad sākās dārziņa laiks, tad gāja, arī bija kāļa rāceņi, visi dārziņi kāposti. Kā tikai dārza aug tie, tos visus ļoti daudz ēda. Tā, mums plācmaize ir nedaudz atdzisusi. Varam ēst, nogriezīsim maliņu. Maliņu mēs atstāsim kalponītēm lapēt. Pārliesim medu saldumam vēl. Es vēl bišķi pudru cukuru uzbērsim. Tad viss. Tā, ribiņām liksim kartupējs krāsnī ceptus. Liekam zaļo sviestiņu. Sviestiņš sastāv no sviesta. Garšaugiem, pētersīļi, ķipoki. Tā, mūsu ribiņas. Tā, pieliksim vēl kāpostus, kas piestāv ribiņām. Un tad kaut ko zaļu. Senajā bruņinieku ēdamzālē viduslaiku gaisotni paspilktina senās mūzikas skaņas, maltītē sagatavot arī dzērieni, parasti vīns un kvass. Tas viduslaiku te kulināri mantojumā tik daudz, ka tā ir tā kā tuvāk latviešu virtuvē, bet nu, mums tagad strādājot vairāk tas viduslaiku, mēs viņu izceļam tamdēļ, ka mums ir viduslaiku pils. Nemazums klīst leģendu par Jaunpils pils spoku, Sandra atzīst, ka viņam ļoti patīkot arī virtuvē. Jā, ir mums spoks, mums ir pat virtuvē savs spoks, bet viņš ceļo pa visu pili. Mums visiem esam arī vārdu devuši, bet viņš ir labais spoks, bruņinieks. Ir cilvēki, kas ir bijuši ciemos, ir nofotografējuši un var redzēt, kad ir bruņinieki tērpā ar apmetni vīrietis. Un man viena pavārīta arī tāda meitene, kas ir ļoti jūtīga, viņa pat ir redzējusi, kad iet. Viņa vīrietis ir, jā. Nu, ir viņam iecienītākā vieta ir zem lielā svečtura. Meitenes, kad sakārtojuši krodziņu, viņam patīk izgrūstīt krēslus. Un, teiksim, un tad mēs zinām, kad ir bijis atnācis mūsu pociņš ciemos un krodziņā vietojies. Vaicājām Sandrai, kāda viņas prāta ir Latvijas garša? Ir paņēmis no visiem, kas mums ir nākuši. Visi uz gadsimtos, kas ir bijuši no katra, kaut ko paņēmuši un līdz to izveidojuši arī savu garšu. Un arī tagad mums, es domāju, ka veidojās no viss iespējamām garšvielām, viss, kas mums veidojas atkal cita garša jauna. Ja? Un tad katrs paliek vai nu pie jaunas garšas vai pie tās pašas mīļās vecās garšas. Teiksim, es arī izbaudīju un es sapratu, ka man laikam tomēr patīk tā mūsu vecā latviešu garša ar mazu tādu akcentiņu uz mūsdienām. Ja mūsu pilī ir pārpa 700 gadiem, un mēs esam saglabājušies tādu jauku un interesantu, es domāju, lai tā Latvija arī vēl nākamos simts būtu tikpat jauka, mīļa un interesanta kā mūsu pils, kas izgāja 700 gadsimtiem cauri. Šai reizē raidījumā 100 recepšu Latvijas simtgadē viesojāmies Jaunpils pils viduslaiku krociņā pie šefpavāras Sandras Zariņas un uzzinājām, kā pagatavot ribiņas garšoja pils baroniem, tāpat arī iepazinām Sandras ģimenē mantotās receptes – pelēko zirņu biezenu ar kaņepēm un žāvētas gaļas mērci, kā arī žāvēto ābolu plācmaizi. Ja arī jums ir zināms tradicionāls recepts, kurš joprojām ir cieņā jūsu ģimenē, sazinieties ar mums e-pastā redakcija@rtv.lv un dalieties savās prasmēs ar citiem mūsu raidījumu skatītājiem.